Re, viss ēters ir te! Kā dzīvot pasaulē, kurā notiek šausmas? Kā palikt krietnam, ja tev dara pāri? Uz šiem un citiem jautājumiem atbildes cenšas rast Elmāra Seņkova Liepājas teātrī nulikā iestudētie Grimmi. Izrāde, pie kuras mēģinājumu process aizsākās vienlaikus ar kara sākumu Ukrainā. Es nevarēju neņemt vērā pašreizējo situāciju, kādā mēs dzīvojam. Man liekas, ka Grimma pasakas ir labākais veids, kā šodien stāstīt. Vispār pasakas ir labs veids, kā šodien stāstīt par to, ka ļaunums ir, viņš pastāv, un viņu vajag apzināties, un viņš ir, un ļaunie spēki nav tik stipri kā labie spēki. Izrādē groteskā stilā izspēlēti vairāku brāļu Grimmu pasaku motīvi, turklāt šis iestudējums ir pilnīgi visa radošā kolektīva kopdarbs no sākuma līdz beigām, jo ik viens aktieris ir darbojies arī kā režisora asistents. Es izbaudīju šo procesu, tas bija, man liekas, aktierim jebkuram, man noteikti tā bija tāda fantastiska brīvība, ja, ko režisors iedeva. Viņš tā arī pateica, nesiet man vistrakākās idejas, dariet, ko jūs gribat, piedāvājiet. Mums, man liekas, radās tāds kaut kāds pilnīgs trakums, mēs pat visu nevarējām ielikt izrādē. Kad tu izeji cauri šādam procesam un gala rezultātā ir šāda izrāde, tas iedod ļoti lielas cerības par teātri un vispār par profesiju, jo šis process bija ļoti pilns ar visu ko. Jo nebija viegli, bija visādi periodi un ļoti interesanti un aizraujoši. Neparastais stilu un žanru sajaukums nav palicis nepamanīts arī skatītājiem, kuriem 3 stundu ilgā uzveduma laikā nebūt nav viegli izsekot sižetiskai līnijai, jo izrādē pamīžus tiek risināti vairāku pasaku motīvi. Seņkovs, protams, rīkojas ārkārtīgi brīvi. Viņš uzkrēķinās arī ar to, ka patiesībā mēs ļoti labi zinām Grimmus. Man liekas, ka mēs tik labi zinām Grimmus, nemaz nezinām vienu daļu. Es neesmu tik daudz Grimmu pasakas lasījis, un tad man ir salīdzinoši grūti uzķert visu to, kas notiek. Bet Liepājas aktieri kā parasti līmenī. Brīnišķīgi, ļoti, ļoti interesanti izrādes. Neesmu bijusi teātrī 10 gadus un galīgi neesmu vīlusies. Vēl viena no iestudējuma īpatnībām – neviens no varoņiem, izņemot teicēju, nerunā latviski. Režisors atzīst, ka uzdevis katram aktierim izvēlēties kādu no pasaules tautu valodām un interpretēt to, vienlaikus neveidojot sakarīgu tekstu. Tas ir bija izaicinājums ar aktieriem, teikt, vai jūs varat izstāstīt monologu, kad mēs visi saprotam. Pat arī, ja nesaprotam, bet jūs saprotat, ko jūs runājat. Argots Pakalns, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.